Re, viss ēters ir te! Runājot par veselību, kopumā par veselības tematu, lai arī no Eiropas vidējā COVID-19 izplatības rādītāja Latvija pagaidām atpaliek, inficēšanās apjoms aug, ko visticamāk veicina aktīva sociālā dzīve un plašās cilvēku tikšanās vasarā. Piemēram, pirmdien Latvijā reģistrēts kopš aprīļa lielākais COVID-19 inficēšanās gadījumu skaits un saņemtas arī ziņas par 3 mirušajiem. Kā šīs situācijas attīstība atspoguļojas ģimenes ārsta darbā? Un vai darba līdzīgi kā slimnīcas uzņemšanas nodaļās apgrūtina arī daudz vairāk pacientu ar hroniskām slimībām, ko sāsinājusi pandēmija? Par to intervijā ar Lauku ģimenes ārsta asociācijas vadītāju Līgu Kozlovsku. Labrīt! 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 Un tie skaitļi, protams, izskan no dienas uz dienu, varējas, es domāju, attiecībā uz Covid inficēšanos, nu tad tie jaunākie ir jau virs 1000, arī 1179 jauni gadījumi pirmdienā, tas nozīmē, ka nu nekur tad samazinājums būtisks nav, drīzāk pakāpenisks tomēr kāpums. Kā jūs teiktu, vai ir pamatotas bažas, ka arī ģimenes ārstu praksēs būs lielāks pacientu pieplūdums un varbūt tas jau ir vērojams, kā jūs teiktu? Jā, pacientu pieplūdums ikdienu mainās un patiesību sakot paliek arvien lielāks. Un tur ir gan hroniskie pacienti, gan arī ļoti daudz pacienti ir ar sekām pēc iepriekšējā ziemā pārslimotā Covida un tās slimību gaita īstenībā katram pacientam ir ļoti dažāda. Tādēļ ģimenes ārsta prātam ir jābūt nepārtraukti iedarbinātam, jāstrādā kā kompjūteram, jo katrs pacients ir unikāls, īpašs, un tai pašā laikā dažādie vīrusi vasaras laikā, tāpat tā saucamais gan vēdera vīrus, gan arī citi augšējo elpošanas ceļu vīrusi nekur nav pazuduši. Un galvenais, ka tos simptomi ir ļoti līdzīgi Covid infekcijas simptomiem. Un tas nozīmē, ka ģimenes ārstam nepārtraukti ir jādomā par visām šiem iespējamām slimībām un jāveic diferenciāla diagnoze. Jātaisa testi, tātad arī jābūt pirmajās dienās tai attālinātai konsultācijai, lai nebūtu iespējami daudz kontakti ar pārējiem pacientiem un jāvēro nepārtraukti slimības gaita gan attālināti, gan arī uz vietas praksē. Bet praksē ir ļoti daudz patreiz nāk hronisko pacientu. Tie, kas ir, kā jau es teicu, pārslimojuši gan Covidu, gan tagad nāk pārbaudīt savu veselību. Un tas jau ir ļoti labi, jo gan sirdsveselības skrīningi, gan dzemdes kaklavēža skrīningi, tāpat arī cukura diabēta skrīningi vīriešiem, prostatas pārbaude no 50 gadiem katru otro gadu zarnu vēža pārbaudes. Tas visu laiku notiek dienā un tagad, jo sevišķi vasarā. Bez tam ļoti liels pacientu pieplūdums mums ir arī vecākiem kopā ar bērniem, jo ļoti daudz tāpat reiz apmeklē nometnes, un pirms nometnēm atkal ir jāveic visas pārbaudes, lai bērns nebūtu inficēts ar kādu augšējo elpošanas vīrusu slimību. Tā kā nepārtraukti ir tik daudz darba un nerunājot par ikdienas valsts vakcinācijas kalendārā noteiktajām potēm, arī tās joprojām mēs visu daram. Tā kā īpaši valsts lodze varētu teikt saistībā ar to, ka ļoti daudzi komandas locekļi ir aizgājuši atvaļinājumā un, diemžēl, arī ik pa kādam no komandas locekļiem saslimst ar Covidu, kaut arī viņi ir potēti. Jā, kas nozīmē atkal mums izsit no ierindas. Jā. Skaidrs, ka ģimenes ārsta praksēm laika atslāpšanai pavisam nav. Mazliet varbūt detalizētāk paraksturojiet to situāciju. Ko jūs redzat, kāda ir slimības gaita, tāda vidējā aina tiem cilvēkiem, kas tagad no jauna inficējas ar Covidu? Katram tā gaita ir savādāka. Vienam ir smagāka, otram ir vieglāka. Tie, kas ir hroniski slimie, kuriem ir daudz slimību, cukura diabēts, sirds slimība, plaušu slimības, onkoloģiskās, noteikti slimo daudz smagāk. Bet tomēr gribu teikt, ka 70 līdz 80% patreiz no visiem pacientiem arī ar patreizējo Covidu paliek ģimenes ārsta aprūpē.
Un nav tā, ka ja slimnīcā viņi patreiz nav, un paldies Dievam, bet ģimenes ārsta aprūpe un konsultācijām jābūt nepārtraukti. Jo kā attīstīsies šī slimības gaita, mēs nekad to nezinām. Katrs, kā jau teicu, pacients ir individuāls, un tikko pacients tomēr saņem šo ziņu, ka viņam ir COVID-19, pacients ir ļoti uztraucies. Un katrs stress, tas ir papildus riska faktors slimības gaitas, piemēram, smagākai virzībai. Neko mēs pateikt lāga patreiz nevaram, zinām tikai to, ka slimnīcās slimo mazāk, bet pie mums, es kā jau teicu, aprite ir ļoti liela. Jā, nu skaidrs, ka arī pacienti, jauno inficēto cilvēku skaits pieaug. Jūs arī pieminējāt, ka daudz ir pacienti, kas nāk ar iepriekš pārslimotu COVID izraisītām sekām. Kas ir tās biežākās sekas, ko jūs redzat? Ja tur tādu kopsakarību jau var izveidot, vai tomēr, kā jūs sakat, katrs ir īpašs, katrs individuāls, un tiešām nav nekāda pat sistēma tur tā garā COVID pazīmēs. Nu, sistēmu vienā tādā virzienā redzēt var. Tātad tomēr tie pacienti, kas ir kuriem, kā jau es teicu, ir šīs daudzās kroniskās slimības, viņi slimo daudz smagāk. Un arī sekas ir daudz ilgstošākas, pat gadu un vairāk. Un kādi galvenie simptomi? Es teiktu tā, viens no tādiem ļoti nespecifiskiem, bet ļoti mokošiem sindromiem ir tā saucamais noguruma sindroms. Garais COVID, long COVID visvairāk skar tieši šo gan jaunus, gan vecus cilvēkus ar šo sindromu. Cilvēkam nav vienkārši spēka strādāt tādā pašā režīmā, kā strādājis ar iepriekš. Pacientam ilgāk gribas pagulēt, viņam ir nomākums, depresija, un šis noguruma sindroms vienmēr, tātad gandrīz vienmēr iet roku rokā ar vieglāku vai smagāku depresiju. Nu, pats par sevi es nerunāju, ka daudziem spiediens ir augšā lejā ļoti nestabils, daudziem ir cukura līmenis palicis ļoti neskaidrs, arī ļoti augsts un zemāks, tā kā īstenībā var saistību saskatīt. Saistību, ja cilvēks ir pārslimojis sevišķi smagu covidu, tad tās sekas ir daudz lielākas gan uz viņa hronisko slimības sāsinājumu, gan arī uz depresiju un nogurumu. Tur gan ir liela saistība. Bet jaunajiem cilvēkiem tā saistība vairāk saistās ar to, ka viņi daudz strādājuši tieši attālinātos apstākļos, mājās ierobežoti, un šis nogurums un depresija viņiem atsaucās ne caur fiziskām vainām, bet caur vairāk garīgām vainām. Cik daudz ir nepieciešams veikt papildu izmeklējumus un sūtīt pie ārstiem speciālistiem arī? Un šajā ziņā vēlamies jautāt, ko jūsu kolēģi, tātad lauku ģimenes ārsti arī saka par to, cik šādi nosūtījumi ir vajadzīgs. Un, nu, jā, protams, arī par rindām uz izmeklējumiem, kas arī Latvijas reģionos. Mēs Latvijai izpaužamies Eiropā ar īpašu lielāko nosūtījumu skaitu pie speciālistiem un uz laboratorijām, bet es domāju, ka tā nav ne ģimenes ārstu vaina, daļēji tā arī nav speciālistu vaina, tā ir savā veidā valsts sistēmas vaina, ka nav iespējams pacientiem laikā un vietā dabūt šos valsts apmaksātos pakalpojumus. Tādēļ veidojas ļoti lielas rindas pie valsts ārstiem. Tai pašā laikā mēs izpaužamies arī ar to, ka vairāk kā 50% Latvijā izmanto privāto speciālistu pakalpojumus, jo viņiem vienkārši nav izvēles. Līdz ar to mums jau arī ministrijas darba grupās ir vairāk kārtīgi teikts, ka līdz oktobrim, novembrim būs piemēram iztērēta Latvijā valsts laboratorijas izmeklējumu kvota. Ja, tas īstenībā ir diezgan dramatisks stāsts, jo laboratorijas izmeklējumi pagaidām mūsu pacientiem ir lētākā iespēja tikt pie speciāli, tikt pie diagnozes vai arī kontrolēt slimību. Tā kā īstenībā patreiz tā situācija ir ļoti smaga. Pie daudziem speciālistiem, reumatologiem, neirologiem rinda ir ne tikai pusgada, bet vēl praktiski jau tuvojas gada garumam. Nu, īstenībā tas ir ļoti dara mūsu bažīgus. Par kuriem laboratoriskajiem izmeklējumiem ir runa? Vai tas ir arī pat par viselementārākajām asins analīzēm, par kopēju asins ainu?
Jā, tas ir arī par viss elementārākajiem izmeklējumiem, par pamatizmeklējumiem. Tie gan šie izmeklējumi nav valsts skrīninga programmā, piemēram, pilna asins analīze vai arī aknu proves, nieru izmeklējumi, nieru analīzes, bet tas ir kontrole sevišķi visiem pacientiem, kuri pārslimojuši COVID-u, jo, kā jau es teicu, sekas pēc COVID-a atstāja uz ļoti daudziem orgāniem, un sevišķi cilvēks, kā jau teicu, slimojas ar smagām citām slimībām. Bet vai tad jūsu teiktais nozīmē, ka oktobrī vai novembrī ļoti iespējams jebkuras analīzes, kas jāveic laboratorijā, cilvēkam būs par to jāmaksā, jo vairāk tātad valsts līdz gada beigām tās neapmaksās? Nu, man jādomā, tomēr jāsaka, jāmēģina domāt pozitīvi, jo mēs nepārtraukti strādājam un strādāsim kopā ar kolēģiem un veselības ministriju, lai ministru kabinets politiķi atrastu šo papildus naudu. Un tas jau ir arī attiecībā uz citiem svarīgiem izmeklējumiem. Bet nu, laboratorija, man liekas, tas ir pamatu pamats. Nu, un vēl viena baža, par ko mēs tā kā arī tomēr uztraucamies, ka mums ir no mūsu Nacionālā veselības dienesta ir atnākusi vēstuli, lai mēs ievērojam noteikumus, ministru kabineta noteikumus un šķirojam pacientus uz nu, valsts apmaksātiem pakalpojumiem no valsts ārstiem. Un ja ir šie privāti ārsti nosūtījuši, tādā gadījumā tas ir maksas ceļš pacientam un tas ir dabiski ļoti dārgs un apgrūtinošs. Tagad paskaidrojiet lūdzu šo drusku detalizētāk. Vai tas nozīmē, ja cilvēks jūt, viņam ir kaut kāda vaina, viņam ir ļoti ilgi jāgaida rindā pie valsts ārsta, viņš pats pa savu naudu aiziet pie tātad privātā medicīna, aiziet pie ārsta par savu naudu. Tur tiek atrasta vaina, tiek atrasta kaita, noteikta diagnoze, bet tad tālāk, lai ārstētos. Tas nozīmē, ka šim cilvēkam būs tikai maksas ārstēšana pieejama. Jā, tā ir paredzēts, jo, un īstenībā tā jau arī ir, jo šie ministru kabineta noteikumi jau strādā arī iepriekš, bet nu, šī ziņa ir aktualizēta un nosūtīta Latvijas ģimenes ārstiem, lai mēs ievērojam likumu, un tas ir tā, kā jūs tieši teicāt. Un kā tad būtu gadījumos, ja saslimšana ir tik nopietna, ka cilvēkam ir jāliekas slimnīcā? Nu, šeit gan ir noteikti izņēmuma gadījumi, jo ja slimnīca, tad slimnīca. Tas nozīmē nepieciešama pacientam akūta palīdzība. Un šis, jāsaka, nestrādā ne attiecībā uz privātiem, ne uz valsts ārstiem. Ja pacientam vienalga ir vajadzīga šī palīdzība, viņa tiks saņemta. Nu, tā mums vismaz ziņoja no ministrijas. Dažos teikumos mūsu sarunas izskaņā par to vēl vienu izmaksu pozīciju, kas neizbēgami, protams, ar rudeni tuvojas. Tā ir saistīta ar kopējo sadārdzinājumu arī ģimenes prakšu doktorātu uzturēšanā. Bet šobrīd tā ir gan elektrība, apkura, viss tas, kas skars saimnieciski neizbēgami. Vai ir aplēsts, cik daudz papildu naudas šajā ziņā ģimenes ārstu praksēm vajadzēs un vai paši tiksiet galā? Nu, prakšu izmaksas nav pārreikinātas jau vismaz 10 gadus. Un neapšaubāmi mūsu kolēģi ļoti ir uztraukušies par rudeni. Un jau tagad man, piemēram, no Kurzemes ir zvanījuši kolēģi un teikuši, ka dakter, ko lai tagad dara, vai man atteikt īrētāo telpus, piemēram, 2 vai 3, jo es jau tagad saņemšu rēķinus, jau esmu brīdināts, ka dabūju šos rēķinus saņemšu dubultā. Skaidrs, ka mēs esam arī to teikuši ministrijai. Ministrija pagaidām to šī gada pusgadā nav, vismaz pagaidām nav ziņu, ka tas ir paredzēts, bet ir paredzēts no nākošā gada 1. janvāra tā kā pamat budžetā ierēķināts. Vai tas mums pietiks un cik būs reālā šī nauda, to mēs pagaidām nevaram teikt, bet vismaz tā virzība nu šo nu dārgo rēķinu izmaksu tādai kompensācijai ir paredzēta. Bet cik un kā viņa būs, mēs vērosim un būsim klāt.